Islāms, pravieša Muhameda, kurš dzīvoja pirms 110. gadsimta, tomām 121. gadsimtā ir ievērojama ietekme uz zemeslodi. Fundamentāli attieksme pret islāmu vajadzētu no Latvijas puses būt balstītai uz burtisku, tekstam tuvu, Korāna un Hadītu lasīšanu. Kas notiek kaut kur pasaulē, vai ko cilvēki saka par islāmu, ir tikai ierobežotos gadījumos uz islāmu attiecināms, kamēr Korāns un Hadīti, kā svarīgi un universāli atzīti raksti, ieskicē islāma īsteno būtību. Kaut arī vispārēji islāms ir atzīts kā reliģija, papaļo izpratnē to pareizāk ir saukt un atzīt pa krāpniecisku politisko ideoloģiju dēļ islāma geocentriskā modeļa. Islāms un islāmisms ir pēc būtības viens un tas pats. Islāmticīgie visus neticīgos jeb kafirus dēvē par netīriem, ļauniem un visādi citādi sliktiem. Korānā ir vairāk kārt skaidri aicināts nogalināt neticīgos. Stabila, līdzsvarota sadzīve kopā ar neticīgiem nav ieteicama, bet neticīgo kaimiņu terorizēšana ir, pa piemēru Korānā, 850 un 923 atzīta par labu lietu. Skaidrs un vairāk kārtējs aicinājums nogalināt neticīgos, kā 8.12, 9.5 vai 47.4 kombinācijā ar takie taktiku padara šo reliģiju jeb ideoloģiju absolūti nesavienojam ar PPJ vērtībām. Takie taktika ir konsekventa melošana pret neticīgajiem, ja tas ir izdevīgi un ir ieteikta Korāna vietu 3.28, 9.1 un 16.106 kombinācijā. Ideoloģija jeb reliģija, kura aicina nogalināt neticīgos, un vienlaikus viņiem pretī melojot PPJ liekas ļoti bīstama ideja, ar kuru aizrauties nav labi. Attiecīgi pamatojoties uz nepārprotamiem islāma svēto rakstu aicinājumiem nogalināt neticīgos un vienlaikus pret viņiem dažādos veidos melot, PPJ uzskata, ka Latvijā vajadzētu aizliegt šo krāpniecisko politisko ideoloģiju absolūti un tās piekritējus izraidīt no valsts. To varētu panākt ar likumu, kas slepkavošanas aicinājumus reliģisko uzskatu dēļ kriminalizētu. Latvijas pilsonis PPJ izpratnē nevar būt musulmans, jo tad viņš gribētu nogalināt gandrīz visus latviešus. Visi šie apgalvojumi jau ar teorētiskiem islāma svētajos rakstos piedāvātiem konceptiem var tikt stabili pierādīti. Uzbrukums pasaules tirgus centram Ņujorkā un daudzi terorakti no Allahu Akbar klaigātājiem kopš tā notikuma ir stabils pierādījums, ka Korāna aicinājumi nogalināt neticīgos daudz musulmaņu kopienu vidu tiek uztverti nopietni. Citos islāma svētajos rakstos, kā hadītos un sirā, arī ir atrodama daudz nelabvēlīga informācija par rīcību pret neticīgiem, to skaitā par džihadu. Svarīgi ir skaidrot, ka arī musulmaņi laika gaitā gana bieži ir bijuši pirāti. Tomēr tie ir slikti pirāti, ar kuriem PPJ neieteikt sadarboties. Īpaša aizraušanās, kas ir tipiska musulmaņu pirātiem, ir vergu sagrābšana un turēšana. Vergturība nav laba lieta. Pa piemēru, pat islandiešiem to nācās piedzīvot, kad pirms daudziem gadu simtiem pie viņām viesojās pirāti no ziemeļrietuma Āfrikas. Sīrotāji laupījuma burāšanas laikā Islandē sagrāpa vairākus Islandes iedzīvotājus un aizveda tos uz Āfriku, lai tie kalpotu
kā vergi. Daudzas idejas un konstatējumi no šīs apakšnodaļas tiek īstenoti ārpolitikā, kas tiek aprakstīta musulmaņu valstu ārpolitikā.